Re! Viss ēters ir te! Latvijā stājušās spēkā likuma grozījumi, kas par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā ļaus piemērot administratīvo sodu. Policija norāda, ka tas attieksies arī uz, piemēram, Z-burta lietošanu Krievijas armijas slavināšanai. Maksimālais sods privātpersonām par to būs līdz 360 eiro. Plašāk stāsta Māris Klūga. Saima marta beigās steidzamības kārtībā lēma aizliegt dažādu ar Krievijas agresiju saistītu simbolu izmantošanu publiskajos pasākumos, taču vienlaikus ierastajā kārtībā tika apstiprināta arī grozījuma administratīvo sodu likumā par pārkāpumiem pārvaldes, sabiedriskās kārtības un valsts valodas lietošanas jomā, kas militārās agresijas un to slavinošus simbolus aizliedz lietot ne tikai pasākumos, bet jebkurā publiskā vietā, izmaiņas stājušās spēkā šodien. Grozījuma autors deputāts Andrejs Judiņš norāda, ka mērķis bija panākt atbildības noteikšanu tiem kara slavinātājiem, kuru darbības nav pietiekami smagas krimināla atbildības noteikšanai. Loģika ir kāda, ka ja kāds, nu, piemēram, tavu simbolus izmanto savu apģerbu, bet viņš nekliedz, neaģitē, neko nestāsta papildus, bet ir skaidri redzams, ka tas ir tieši, lai, nu, teiksim, tie ir tie slavinošie simboli, tad ir administratīvā atbildība. Un tad, kad mēs, piemēram, diskutējam par šo pantu, nu, bija vien tāds, bija sižets, jā, bija bildes, ka sievietes taiga pa pilsētu ar somu, ar burtu, tur V vai Z, jā, toreiz bija, nu, ir tāda demonstratīva uzvedība, jā, un tad saukt pie krimināla atbildības par tādām demonstrācijām, es domāju, ka tas nebūtu samērīgi. Policija norāda, ka līdz šim par šādu veidu nelieliem pārkāpumiem varēja paredzēt administratīvo atbildību par sīko huligānismu. Taču tagad regulējums būs precīzāks un arī potenciālajiem pārkāpējiem labāk saprotams. Attīstoties šim izpausmēm, izpausmu veidiem, šis sīkais huligānisms jau ir tā kā pa šauru, lai efektīvi varētu rīkoties. Un tāpēc tiek iestrādāts jaunas normas papildinātas, lai mums būtu to vienkāršāk ar mazākiem pārpratumiem to darīt. Policijas pārstāvis norāda, ka piemērs administratīvajam pārkāpumam par militāras agresijas slavināšanu varētu būt arī Krievijas armijas spēku Ukrainā lietotā simbola Z uzkrāsošana uz savas mašīnas. Maksimālais sods fiziskai personai par to būs 360 eiro, savukārt juridiskai personai līdz 2900 eiro. Māris Klūga, Latvijas televīzija.